kā stāsta vietējie kastanznieki, tad pagājušā gadsimta 70. Gadu sākumā rokot ugundzēsības dīķi un būvējot graudu kalti, Kazdangas parka teritorija izrakti kauli, arī rotas lietas. Tās saglabājušās un šobrīd apskatāmas Pilsmuižas muzejā. Tieši vietējo atmiņu stāstījums arī pamudinājis arheologus veikt iespējamo apbedījumu izpēti. Tie varētu būt kuršu skeletu kapi, vēlie skeletu kapi, kas tad netālu ir Kazdangas roņi, tur bija ugunskapi. Tur tā ugunskapu lietošana tikus pārtraukta kaut kādā 13. 14. Gadsimtā kremācija un tad sāksies skeletu apbedījumu ierīkošana. Kā dzīst arheologi, tad Lejas Kurzemē ir vismazāk pētītas vēlās apbedījuma vietas, kas radušās pēc 13. Gadsimta. Tam par iemeslu gan padomju okupācijas laiks un slēgtā zona, gan arī citas svarīgākas prioritātes. Šobrīd Kazdanga ir viena no pirmajām vietām, kur tiek veikta šāda veida arheoloģiskā izpēte. Lai gan triju dienu laikā izrakumi nav vainagojušies ar vērtīgiem atradumiem, tomēr cerība kaut ko atrast pastāvot. Ja tas ir ļoti skāba augsne, purva augsne un tam līdzīga augsne, tad tā saglabātība varētu būt ļoti minimāla. Bet šajā gadījumā te ir smilts un granšainas grants diezgan daudz. Tas nozīmē, ka diezgan kalcijas daudz augsne un kauliem vajadzēja saglabāties. Principā viss ļoti labi ierakstās zobos, kaulos un tad, ja nu, pēc kādiem daudziem gadu simtiem atrok tādas kaulas, tad var stāstīt stāstus, jā, un stāstīt patiešām dzīves stāstus. Pirmajā darba nedēļā arheologi atrakuši un izpētījuši divus laukumus, aptuveni 2,5 metru dziļumā, katru ap 40 kvadrātmetru platībā. Tiesa gan arī tas, ka netiek atrastas vēsturiskās liecības, viņus neskumdina, jo arī tā ir informācija par kapu lauka intensitāti. No 20. Jūlija arheoloģiskajā ekspedīcijā savu roku pieliks vēstures skolotāji no visas Latvijas. Ļoti svarīgi tomēr vēstures skolotājiem arī saprast, kas ir arheoloģija, ko tā dod sabiedrībai. Un tā kā, lai caur skolotājiem mēs varētu tālāk, nu, tā kā viņi nestu tālāk informāciju pie skolēniem, kas ir jaunā paaudze. Un sakarā ar tiem lieliem postojumiem, kas notiek mūsdienās, saucamiem mandračiem, kas izpostu kā abedījumus. Mēs gribam tā kā nedaudz uzmanību vērst, kas ir arheoloģija un cik svarīgi ir sargāt pieminekļus. Līdz ar to mums arī paredzēts ir lekcijas 5 dienu garumā. Katra diena ir tā kā veltīta savai tēmai un viena diena veltīta tā kā pieminekļa aizsardzībai. Vēstures skolotāja lauka seminārs ir noticis 35.–36. Gada sezonā. To organizēja toreiz ievērojamākais Latvijas arheologs profesors Francis Balodis, arī eģiptologs. 35.–36. Gada rudens un pavasara semestros skolotājiem tika lasītas lekcijas skolās. Droši vien viņš braukāja pa skolām, jo plašāk avotu par šo nav saglabājies. Un tad 36. Gada vasarā notika plenēra tipa brauciens pa Kurzemi, pa Sabili un Valgales veģos, kur izrakumus vadīja Edvards Šturms. Tad Edvards Šturms to ir plašāk nedaudz aprakstījis. Piedalījās toreiz 370 skolotāji, ļoti daudz, pārvietojas ar autobusiem. Viena diena tā gan bija, bet viņi praktiski tādā plenēra formātā aizbrauc izrakumiem. Formāli paraka, iepazinās ar kuršu vēlā dzelzs laikmeta un viduslaiku sākumu materiālo kultūru, tradicionālo kultūru. Vienīgais dokuments, ko man izdevās tā atrast, izņemot to, kas ir publicēts pie šiem kapsētu aprakstiem, publikācijās bija avots Latvijas valsts vēstures arhīvā. Pavisam neliela tāda piezīme, tāds neliels iesniegums, kurā profesors Francis Balodis izglītības ministrijai lūdz līdzekļus šim te braucienam. Šodien mēs esam 2015. Gadā, faktiski 80 gadus pēc, un atdodam parādu pirmās Latvijas valsts arheologiem, pirmās Latvijas valsts skolotājiem, pirmās Latvijas valsts sabiedrībai un šodienas arī Kazdangai. 11 vēstures skolotāji no dažādām Latvijas novadu skolām apbruņojušies ar lāpstām, ēdam, karotēm un notām visu nedēļu pacietīgi strādā atraktajos laukumos Kazdangas parkā.
Rakšanas darbi 15. 16. Gadsimta kapu laukā vainagojušies ar vērienīgiem atradumiem, skeletiem un rotas lietām, kas tālāk ļaus atklāt mazpētīto laika posmu. Mēs varam drosmīgi teikt, ka Kazdangas vēsture ir augšām celta, seno kazdandznieku vēsture tiek atrakta, pētīta un tiks pētīta vēl dziļāk kabineta posmā ziemā. Pašreiz mums ir ziņas par aptuveni 65 abedītajiem šeit kapsētā, tas ir diezgan daudz. Abedījuma blīvums ir necerēti liels, dažreiz pat trijās kārtās. Ir atsekts Latvijas arheoloģiskās izpētes vēsturē pirmais kapsētas norobežojums, Livonijas perioda kapsētas norobežojums, tas ir bijis Valnis. Kapsētas robeža bijusi iezīmēta ar akmeni, lai tā ir ierobežota teritorija, un tāpēc arī šis abedījuma blīvums. Cilvēki zināja, kur viņi drīkst rakt, kur ir iesvētītā zeme, katrs vēlējās nokļūt šajā iesvētītajā zemē. Nu, tad, tāpēc mēs arī uzduramies tik blīvai abedījumu koncentrācijai, ka viņi ir trijās kārtās. Pamatā tie ir Livonijas kara laika abedījumi, tas ir 16. Gadsimta otrā puse kapsētas malā. Tuvāk kapsētas centram tie jau ir agrāki abedījumi, tas ir 15. Gadsimta vidus otrā puse, un šeit mēs jau varam redzēt vēl senās tradīcijas. Kad Kazdangas iedzīvotāji, Kazdangas kurši pāriet no lēnām, jau tātad kristīgajā abedīšanas tradīcijā pāriet no kremācijas uz skeletu kapu veidošanu, ir atrast arī kalcinēti kauli, tātad iespējams vēl ir arī kāds ugunskaps šeit meklējams, pat kristītā kapsētā. Senie iedzīvotāji vēlējušies palikt pie senajām tradīcijām, bet tomēr gribējuši tapt arī pēc nāves pestīti un šos teikt, ugunskapu palieks ierakuši kristītā kapsētā. Tā kā es domāju, pārsteigumu mūs vēl sagaida pēdējās dienas, parasti ir intensīvas, un tur nāk arī lielākie pārsteigumi. Kā rotas lietām un vēl citiem atribūtiem? Jā, sievietes ir apbedītas pamatā ar saktām. Ar saktām ir sasprausts krekls, tātad augšpusē, un ir sasprausts arī vāmzes, jeb apmetis nedaudz zemāk. Sievietēm līdzi dot ir saimniecības naži. 16. Gadsimtā pie kam ļoti līdzīgi tādiem, kas ir atrasti pilīs, tad nav no trūcīgākajām šīs dāmas bijušas, ir divi gredzeni atrasti, arī ar bronzu rotātas jostas un, jā, saktas, dažādu periodu saktas. Bagātīgi atradumi. Jā, bagātīgi atradumi, protams, arī monētas. Arī vienai dāmai ir bijusi mutē pirms abedīšanas īsi ielikta bronzas adata. Parasti šīs adatas dod līdzi 15. 16. Gadsimts, tādējādi simbolizē to, ka šis mirušais, šis abedītais ir miris dabiskā ceļā, ka tā nav vardarbīga nāve, tā nav bijusi slepkavība, tā nav bijusi mokoša slimība, ko vietēji iedzīvotāji nespēja ārstēt un skaidrot, tad viņam likās, ka tā ir nedabīga nāve. Vienkārši šie sievieti ir mirusi no vecuma. Vairumam skolotāju šī ir jauna pieredze, kas lieti noderēs vēstures stundās. Septembrī pie bērniem iesiet ar jaunām zināšanām, ar jaunu skatījumu. Ar jaunām zināšanām, ar jaunu skatījumu, ar saviem fotovideo materiāliem. Un skolēniem ļoti patīk, ka skolotājs pats ir bijis iekšā. Un ceļš, ja viņi redz skolotāju fotografijā, un vēl pie tādā fotografijā, tas viņiem uzreiz sasaista realitāti dod. Tas nav kaut kas grāmatās bildīts, bet tā ir dzīve, un tas skolotājs ir tur bijis un darbojies un var pastāstīt. Tā ir lieliska pieredze, jo skolotājiem vēsturē, kaut vai 6. Klasē, mācot Latvijas vēsturi, ir jāmāca arheoloģija. Un bērni vienmēr prasa, esat bijusi izrakumos skolotāji? Jo skolotājiem ir jāpapildina savas zināšanas, tas ir ikdienā. Ja viņš to nedara, tad viņš vairs nepaliek interesants. Vakar man bija tas gadījums, kad es uz diviem galvaskausiem uzdūros, un tad šodien mēs turpinām viņus atrakt tālāk. Un tad bija tā sajūta tāda interesanta, tas ir tāda reāla darbošanās ar vēsturi, praktiskā darbošanās. Tā nav teorija, tā nav lasīšana. Vakar es atradu tādā negaidītā vietā gredzentiņu. Tas man patika, ka es tā kaut ko tādu negaidītu nepalaidu garām. Nu jā, un šodien te tas mazā bērna kapiņš sākumā man likās, ka nu nekā nebūs, bet pacietīgi, lēni un rūpīgi. Jā, ir, kaut kas ir tomēr. Ko jūs zīmējat?
Es zīmēju, tagad jau laikam skaitās 16. Gadsimta senkapus, tā teikt. Nu, tos cilvēkus, kas tajos laikos ir aizgājuši. Bet, teiksim, nepietiek ar to, ka nu, teiksim, nofotografē jā. To vietu, bet vajag arī zīmēt? Nu, tas ir jāprasa arheologam, kāpēc viņam ir nepieciešama vēl šāda informācija. Nu, tas ir vienkārši mērogā, teiksim, nu, 1:10 mērogā paņem un, tā teikt, to vietu piefiksē, nu, tā, pietāt vienkārši iezīmē koordināšu sistēmā. Un jums jau daudz tādas lapas ir sazīmētas? Lapas, pilns bloks būs tūlīt, jā. Jūs vēlaties, es varu tā ātri. Jā, ātri varbūt var parādīt. Tā ātri. Tas ir par šo nedēļu. Tas, nē, tas ir trijās nedēļās. À. Nu, sākot ar tādiem pavisam kaut kādiem galvaskausu un atsevišķu kauli. Tas bija sākumā, jā. Vai ne pirmie atradumi? Jā, tad jau, jā. Nu, kā viņi tur vairāk iezīmējās, te ir divi, piemēram, bērns. Un iezīmējās kājas otram, un tad redz, kur ir īstais tas vēl viens. Nu, tā. Atsevišķām daļām, nekam aiziņām un pievienojām uzrakstu, kāda, teiksim, ka man te ir labās priekškājas apakšu stilba kalti pietot. Ja? Tad es pierakstu zīmīti, ka šie kalni man ir atrodas šajā maisiņā. Gan nu, paleozoologs precīzāk varēs pateikt, kas tad tiešām mums te ir bijis. Šādi praktiski semināri būtu jārīko regulāri, iespējams pat ar skolēnu piedalīšanos, atzīst skolotāji. Savukārt arheologi ātrāk kā pēc diviem gadiem to nesola, jo tieši tik laika prasījuši sagatavošanās darbi un programmas akreditācija. Bet nu, sākums ir labs, es domāju, skolotāji jūtas labi, viņi ir ieinteresēti, jo tā savā mērā, savā ziņā, plašākai sabiedrībai diezgan liela egzotika, piedalīties izrakumos, saprast, kā tas ir, strādāt ar sīkiem rīkiem, atsekt apbedījumus, atsekt šo vēsturi, pataustīt šo vēsturi ar savām rokām. Es no sākuma domāju, ka man būs bailes. Tas viss tā, ka man nepatiks un tā, bet es esmu pilnīgi sapratis, ka man tas ļoti patīk. Tas ir aizraujoši un vienreizē. Es aicināju savus bērnus, viņu vakarā arī dažreiz atnākās paskatās vietējais, kas ir, kas te notiek, nu tā, lai tā tas priekšstats viņiem arī rodās. Es jau tagad internetā, sociālajos portālos lieku vairākās sērijās fotogrāfijas ar aprakstiem, ko mēs te darām, un ir ļoti liela interese, viņiem ļoti patīk. Un, nu, skolā pats par sev stundās, kad stāst, viņiem jau netic, ka skolotāji ir... kad ir vairāk kaut kas nekā skolotāji. Ir bijis labs šitā saliet, redzēt? Viņš nāk šitā uz ārā. Šitā nu vajadzētu paspēlēt, lai kauli izceļās uz āru. Un tur tāds bojāts kauls jau. Tas nekas. Kāds iet. Pataloģija. Nu, te jau visu laiku klāja tik vaļā, un viens skaitlēts otrs, un uzreiz atnāk antropoloģi un pasaka uzreiz, kad meitene un cik vērts. Un tas man tā ļoti pārsteica, ka uzreiz paskatoties var jau zināt. Diezgan daudz par tiem cilvēki, ja? Tev nav gribējies, nu, teiksim, uzburt varbūt to ainu, ka tie cilvēki šeit dzīvojuši Kazdangā. Nē, nu, būtu jau ļoti interesanti, jā. Es jau tikko teicu, kā tas tā var būt, nu, ka te, nu, viens jau īsti nezin, ka tie kapi bijuši, ja? Nu, kaut kad tā ir bijuši kapi, un tad ir kaut kad aizmirsušies, nu, tad, kur tie cilvēki pas, nu, kāpēc viņi aizmirsās? Tas tā interesanti. Jo vairāk viņi iesaistīsies šajos procesos, gan kā vērotāji, gan kā līdzdalībnieki aktīvi, jo mazāk būs šāda te postījuma arheoloģiskajos piemnekļos. Viņi redzēs, cik tiešām daudz var dabūt arheologs no zemes ārā un cik var dabūt vienkārši izpostot šo piemnekli ar metāla detektoriem nelikumīgā veidā savācot senlietas. Salga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.